Eiropas dalībvalstu līderu un Eiropas nāciju spēja pieņemt lēmumu par daudzgadu budžetu, nozīmē, ka Eiropas Savienības projekts attīstīsies tālāk, ka vienota Eiropa paliks, un mēs arī paliksim daļa no šīs vienotas Eiropas. Un tas ir krietni reizes svarīgāk un būtiskāks nekā arī finansiāli ieguvumi no tā, ka šis budžets, daudzgadu budžets tiks pieņemts, un Latvija, pateicoties tam, būs iespējas pārvarēt šo krīzi, iespējams ar mazākam sapēm, nekā tas ir bijis pirms 10 gadiem. Ja mēs runājam par daudzgadu budžetu un par Eiropas Savienību, par Eiropas kontinentu kopumā, ne tikai par Latvijas interesēm, šim budžetam ir jābūt lielākam. Dalībvalstim būs jāmaksā vairāk, un arī tā skaita Latvijai, bet mēs ļoti labi saprotam, ka arī pirms krīzes apstākļos par katru iemaksātu Eiropas Savienības budžeta eiro, mēs esam saņēmuši preti 4 eiro. Līdz ar to Eiropas Savienība ir nepieciešams, lai budžets kopumā ir lielāks, gan pateicoties dalībvalstu iemaksām, gan arī pateicoties tam, ka Eiropas Savienība būs spējīga pati iekasēt savus jaunus ieņēmumus, piemēram, izmantojot tādas lietas, kā digitālais nodoklis, kā viens no piemēram, tas ir vēršoties pie lielām kompānijām, lai iekasēt nodokļus no viņiem. Un otrais, ja mēs runājam ārkārtīgi svarīgs moments par Eiropas finansēm, ne tikai daudzgadu budžets. Tāpēc, ka ar visiem palielinājumiem ir skaidrs, ka ar tiem līdzekļiem, kas būs pieejami, nepietiks, lai parvarēt pilnvērtīgi Eiropas mēroga krīzi. Būs arī nepieciešams ekonomikas atjaunošanas fonds, kas nāks klāt pie daudzgadu budžeta rāmjiem. Un ja dalībvalsts nebūs spējīgas ieguldīt, patreiz tiek diskutēts tie, kas ir pieticīgāk noskaņoti, 1 triljons eiro tie, kas ir noskaņoti, vairāk sociāli atbildīgi piedāvā fondu ar apmēru 1,5 triljons, šī fonda izveidošana tas arī nav tikai jautājums par naudu. Šis ir jautājums par to, vai Eiropa ir spējīga pieņemt kopīgiem spēkiem lēmumus, kas pēc būtības skar visu kontinentu, katru Eiropieti, sakot no Portugāles un beidzot ar Latviju. Šis ir tas svarīgākais.